atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienestā Skrundas nodaļas vada komandieris Jānis Buķelis. Čau! Visiem izklaides kanāla 2 skatītājiem. Es domāju, šis krekls runā pats par sevi. Vai pat pareizāk sakot, kliedz pats par sevi. Vienkārši sakot un neko neizdomājot sarežģīt. Roks, liesmas, vidojas pats buks. Un, protams, Harita sajauc. Kuldīgs ugunsdzēsē. Oi, pardon. Tā kā Skrunda ir man dzimtā pilsēta. Viņiem visiem sveiciens. Bet kuldīgs ugunsdzēsē ir man darbvieta. Velgādē kuldīgi. Atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.